Iekārtojies ērti, sēdus vai guļus pozīcijā, klusumā un mierā. Apzinies sevi savā ķermenī, apzinies sevi šajā telpā un laikā un uz brīdi pievērs uzmanību savai elpai, kā tu elpo. Ieelpa un izelpa. Sajūti sevi pilnīgi šajā brīdī. Sāc sajust, kā tava iekšējā pasaule sāk saplūst ar tavām domām un sajūtām. Pakāpeniski atbrīvojies no saviem iekšējiem mēsliem, kuri radušies no ārpasaules. Neļauj tiem tevi uztraukt. Izproti to, ka visi tie mēsli ir tikai smadzeņu pļutka. Tu esi drošībā šajā vietā un laikā ar savu iekšējo mieru. Tie parazīti nevar tikt zem tavas ādas. Tie tiešām nevar. Ievelc dziļu ieelpu un izelpo. Sajūti, kā viss bezsakars izplūst ārā no tevis. Veids pilnas ieelpas un izelpas. Ieelpo spēku un izelpo sūdu. Saproti un sajūti, kā tavs ķermenis pats dabiski atbrīvojas no negativitātes. Ja tavs prāts aizplūst atpakaļ uz sūdu bedri, atgriez savu uzmanību atpakaļ uz ieelpu un izelpu. Un ar katru izelpu sajūti, kā tavs ķermenis saka, piegāst. Ar pilnīgu apziņu sajūtu ļauj sūdu domām plūst garām. Piegāst. Ar katru ieelpu tavas domas kļūst vieglākas un visi, kuri tev besī, vienkārši aizlido uz nekurieni. Novērtē klusumu. Tie dirsēji nevar tev atņemt tavu šķīstību. Tu esi bez svara, bez laika, bez sākuma un bez beigām. Tu esi brīvs, brīvs no sūdiem, no smadzeņu pļutkas. Novērtē to, kas tu esi tagad. Lēnām atver acis un viegli ieelpo brīvību un izbaudi izelpu.